Rīgas Daugavas sulokumam. Šeit varbūt viena no tādām retajām epizodēm pie mums jaunais Japānas Toyosima iet uz centru, arī sitiens un sit pārivārtiem bumbu labajā flangā Toyosima un no metriem 23 sita pārivārtiem. Toyosima asa divu cīņu, tomēr saglabā bumbu pret Kačānu Toyosima sola laukumā. Turpina iet sitiens, bloķēt sitienu. Nu, neprecīzi piespēle. Toyosima viens pret trījiem un Japānas paslīd, bet piestaļas kājā saglabā bumbu. Sitiens un gariem. Jurmaliek nolas šīs te augstās bumbas un spēlē citādāk. Gavārtē. Veiksmīgi atspēlē Kmizam un varbūt labs pretspēkums Jurmalai, Toyosima ar bumbu. Hačatrians Grebis pieslēdzis stēlējā malā vēl viens spēlētājs. Piespēle Grim, uzmums turpinās Toyosima. Toyosima, ko jau es viņam liekas, izsuna arī citāta. Domāju, ka mainīs viņš vai nu Prohorenko vai Česovski. Toyosima spēlē viens pret vienu, sitien stēlējā stūri un pavārtu stāv! Labs centrējums. Sergejs Golubevs. Lepakīvs. Mikel Jans. Jūs kaut ko vairāk? Tajoka Šīmā. Lepainieki pa kreiso flangu. Endi Šlampe. 87. Minūtē, viņi vajadzēja tik daudz laika, lai izveidot vārdu kūšanas momentu. Kaus brīvs labajā malā Toyosima. Viņš pret Bulvīt. Nu, netiks garām. Uz labo malu. Toyosima, nu, tagad labā uzbrukuma smēlē nokļūst. Bet... Sako piespēle. Potenciāls labs teorēs uzbrukumam. Toyosima spēlē viens pret vienu arī apspēlē Smirnovu. Tiek vēl vienam garām, kur Akinam viņš solo. Un liepainiekiem, bet... Jāņi Ikavnieku piespēle, kā tie reizi kļūdāji. Un viens no pēdējiem Jurmalas uzbrukumiem. Izklupienam Loginos pie vietas mums savā tika pēc lielām sastāvu izmaiņām. Sadonu sākumā viņš vairāk gāja uz maiņu. Raidīja Jurmalas pusaks Oskars Ikstens. Toyosima pārtver bumbu. Ventspilī ir jau pusotru gadu, pievienojās Ventspils komandā viņš pagājušajā vasarā, Toyosima